Esmu nopircis vienu no niknākajiem pasaules skrējriteņiem. Nu kā, nu godīgi sakot, negribas nosaukt viņu pat par skrējriteni, ja? Nu tas galīgi nav tas vārds, ja. Tas ir tāds mocis, ja ieslēdz abus motors, vienkārši fiziski viņu pat noturēt, nu ļoti grūti ir, ja, jo nu vilkme ir tāda, ka nu šausmas vienkārši. Godīgi sakot, šausmas, ja. Tas ir arī viens tiešām, kā internetā apskatījos, viens no jaudīgākajiem pasaules skrējriteņiem, ja, top 5-niekā. Un, nu, Malagā vēl nav tādu kalnu, kuros man neuzvilktu, ja. Nu, tagad arī es uzbraucis vienā no augstākajiem kalniem šeit Malagā, un, nu, vēl vienkārši tā, ka tur, jā, nu, iet šitas skrējritenis uz 80 km stundā, mierīgi, velk man uz 100 kg. Viņam ir divi motori, un, ja ieslēdz sporta režīmu, tad tie motori praktiski dubultojas vēl, dubulta jauda viņiem vēl uz pusi iet, ja. Nu, es vienkārši, tas ir neizsakāms zvērs, un tiešām tie, kas saprot kaut ko no skrējriteņiem, kā es saku, bet grūti nosaukt viņu par skrējriteni, ja, nu, tas ir tāds, nu, tas ir normāls mocis, ja, un tie, domāju, sapratīs, un visiem tiem, kam tiešām no sirds patīk šī tādas mantas, iesaku iegādāties. Nu, protams, nav lēts prieks, ja? Nu, maksā viņš arī tā kā tad mašīna, vai ne? Tas ir tāds, nu, vairākas tonnas būs jānoliek, lai šitādi iegādātos. Bet, nu, tas pirkums ir vērts, tas brauciens ir vienkārši, nu tik lielisks, ka jūs nevarat iedomāties. Nu, arī, nu, pa pilsētu iesaku tikai pārvietoties ar pirmo ātrumu, vienu motoru. Jau ieslēdzot tikai pirmo ātrumu, šis zvērs jau velk automātiski jau līdz 50 km stundā, ja, tas ir, nu, tad nerunā, viņam ir 5 ātrumi, tad rēķināties, ja. Nu, uz otrā, teiksim, mēs jau braucam 60 pāri un tādā garā, vai ne, un es saku, ja, es ar sporta režīmu vēl neesmu mēģinājis braukt, jo, nu, vēl attiecīgi neesmu atradis šeit Malagā, nu, tik taisnu ceļu, kur es to varētu izdarīt un notestēt, bet es noteikti to atradīšu, izdarīšu, nofilmēšu un arī jums parādīšu. Skrējritenim arī ir sava atslēga, vienkārši no sākuma mēs viņu ieslēdzam, hops, ieslēdzam, un tālāk mēs arī kā nekur netiekam, ja? Tad re, kur mums ir čipsis, set 10 plus, tad mēs liekam klāt, un tikai tad mēs varam sākt braukt, jā, tā kā aizdzīt viņu arī, nu tā, nevar nekur baigi, jā, aiznest viņu ļoti grūti, jo viņš ir ap 40 kg smags, vai ne, tā kā baigi forši, arī tas ir padomāts, jā. Jā, un amortizācija darbojas vienkārši lieliski, redziet, jā. Paldies Dievam par to, ka es varu nopirkt šādas niknas mantas, nu, ko, skatieties tālāk, un tad jau es rādīšu, kā es braucu, kas notiek ar šito nikno, es viņu pat nezinu, kā nosaukt, vienkārši ar nikno braucamo, jā, dāvai, čau! Set 10 plus ir ātrākais un jaudīgākais pasaules skrējritenis. Ai pīlā džoga, rūkti saldā!